Re, viss ēters ir te! Šonedēļ sāksies otrā saruna kārta par nākamās koalīcijas veidošanu. Šodien uz sarunu Rīgas pilī Egils Levits bija aicinājis ministru prezidentu Krišanu Kariņu. Un, lai uzzinātu vairāk par paziņojumiem pēc abu amatpersonu tikšanās, esam sazinājušies ar kolēģi Krišu Kairi. Sveiks, Kriš! Kādas tad ir ziņas no Rīgas pils? Kāda ir paziņojuma no prezidenta un no ministru prezidenta? Labvakar, Anda, labvakar, skatītāji. Jā, atrodos šobrīd pie Rīgas pils, kur tikko noslēgušās sarunas starp valsts prezidentu Egilu Levitu un ne tikai ministru prezidentu Krišanu Kariņu, bet bija arī citi partijas jaunā vienotība pārstāvi. Nu, tātad pagaidām par jaunās koalīcijas aprisēm nekādas lielākas skaidrības nekā tā bijusi iepriekš nav. Valsts prezidents lūdzas turpināt, nu jau var teikt, padziļinātas sarunas. Viņš uzsvēra, ka sarunām ir jānoved pie risinājuma, kas ļaus koalīcijai strādāt visus 4 gadus, tātad koalīcijai jābūt stabilai. Tāpat abas amatpersonas, kuras uzrunāja medijus pēc šīs tikšanās, proti valsts prezidents un premjers, abi divi, gan Levits, gan Kariņš, uzsvēra, ka sākumā būtu jādefinē sasniedzamie mērķi un tikai pēc tam partneri. Nu, pagaidām tā tad nav skaidrības ar vien par šo faktu. 3 vai 4 partiju koalīcija, ja 3 partijas, tad tas būtu jaunā vienotība, apvienotais saraksts un nacionāla apvienība. Savukārt, ja 4, tad šim trīniekam pievienotos arī progresīvē, bet apvienotais saraksts un nacionāla apvienība pauduši atbalstu 3 partiju modelim pagājušajā nedēļā. Nu, tātad Kariņš arī pēc šīs tikšanās uzsvēra kopīgās un atšķirīgās lietas jaunajai vienotībai un visām tātad 3 nosauktajām iepriekš partijām apvienotiem sarakstam Nacionālajai apvienībai un progresīvajiem. Tāpat arī uzsvēra, ka šonadēļ turpināsies šis saruna otrais raunds starp partijām. Un viņš minēja arī konkrētas tēmas, par kurām vēlas diskutēt ar saviem potenciāliem partneriem. Tās būtu valsts kopējā attīstība, drošība, skolu attīstība, tiesiskums un demokrātija. Tāpat vēl arī citas tēmas. Un Kariņš uzsvēra, ka šajā nedēļā plānots tikties ar visiem 3. potenciālajiem partneriem. Tāpat tika uzsvērts, ka šīs sarunas, ja pagājušajā nedēļā tā bijusi vairāk kā tāda iepazīšanās, tad šajā sezonā, šajā nedēļā sarunas būs tādas padziļinātākas un garākas, un šīm sarunām jau vajadzētu vairāk vai mazāk, tā teikt, izskatīties pēc topošās valdības deklarācijas. Nu, kādi būs mērķi, turpināsim skatīties šajā nākamajā nedēļā, jo vēl viena lieta, ko premjers uzsvēra, sarunas nebūs īsas. Gatavosimies iespējams ilgākam periodam, kurā arī uzzināsim, kāda tad būs mūsu nākamā koalīcija. Paldies, atgriežamies studijā. Anda.